Alvis gribēja redzēt krātīti. Jā, tas esmu pilnīgi vienalga. Tu teici, ka tu ļoti gribi redzēt. Ej, lai jā. Abrīnojami, ja? Ir bijuši labāk, bet nav nevaini. Vai Dievs, kas par sargu. Nu, riktīgi. Jā. Kur tu tā atpūciet ar gulēšanu? Ejam līdz Daugavai. Traki. Plus mīnus ir tagad 134. Un cik te varētu būt kādi 15 metri? Tev izskritā! Nē. Ir labi, ja? Natrites, natrites. O, jā, tieši atkal aptunās ap kāju. Kā es gaidīju. Gailenītis. Arī maza. Esam tikuši līdz Daugavai, bet tas ir nedaudz citādāk nekā bija iedomājies. Šī tā būtu forša, visu Latvijas robežu noiet. Ha, varbūt vajag džemperi un... Kā ir pēc kārtas, mēs vienkārši močiem taisni pries priekšu? Visu laiku ir daudz. Tu rādīt, ka mēs, nu... Nu, tur pie pašas Daugavas arī nav labi. Tur gan nav nātris, bet tur ir gara zāle, bet bez tā, kas... Es tikko taču biju lejā. Tālūk pusdienas paēdām šajā skaistajā vietā. Iesim tālāk Nātrēs. Nedaudz sāka līt. Iešķirīt? Jā.
Tad jau... Oh! Mums te beidzot tā, ka ir. Alvi, tu te? Jā. Paskat, kas te ir. Pilnīgi pārāk šiki. Pieļauj, ka šeit ir patīkamāk iet pavasarī. Saplīsi? Pončo, Alvim saplīsi. Kadīši. Saplīcīts un tāds man ir dekoltē. O, un stilīgs esi. Diezgan. Gorvīgs, laika stāki. Un re, kur laikam ir tas ceļš, uz kuru mēs mērķējām. Kurš aizvedīs uz Daugavu uz kapiem. Beidzās ceļš. Nu, it kā nevajadzētu beigties. Viņam vajadzētu iziet gar mājām uz kapiem. Tur ir kaut kas ļoti nesaprotams. Ļoti gribas tur iet, bet man šķiet, ka tas ir pārāk liels jolo. Nu, vajag tur augšā. Tu bāc! Plonies nekārt. Nu, tur ir ceš. Lien, vai tu nesaņēmi memo? Kā tu jūties, Elze? Labi, ka es lapjām kājām. O, jā, man arī ir rītīgas lapis. Būs šobrīd, man liekas, tās lapuldam basēm. Baltās. Bet man vēl ir vēl vienas svaigas ziķis. Aitiņas liene. Es ceru, ka viņi neļaunosies mūsu klātbūtni. Ļoti saudubīgāka. Nē, tā sarkanā. Šitā dzīvojumāka. Nevar saprast, kas tas ir bijis. O, plūms? Pasakšu. Viņš jau gatās? Rādas cidāk. Bišķīt. Kamēr neviens nešoj. Netieši, viņš ir super gatavs. Proteins. Labas? Šitās jāsavas. Jauki!
tieši pie Daugavas. Sausāko bluķiņam tu? Cerams, ka tas koks būs tā vērts. Aiziesim kaut kāds sprūgulis. Russian Mustang. Точно. Es teikšu, au, šis tā kā krūtāks nekā tavs. Es teikšu, ka šis ir rats nepagriezt. Šis ir tikai taisni, brāk. Viņš ir rīvš. Jā, te var sataisīt ātri sūdus. Nu, te ir slīps. Te var ātri noripot, tieši tā. Viņš čotka? Nē, man nepatīk šeit. Daudz teikā. Šits jau koks tāds kā tilts. Te nav nātris. Te. Tur ir taciņi? Laika, no kur tev jāiet ir? Tur. Jā, jā, pa šeien, es domāju. Es neiešu atpakaļ. Nu, labi. Vienkārši te nav nātris. Reāli. Te ir taciņi? Uz kurien tu iesi tad? Tu tur? Jā. Nu. Lūdzu. O, tad tās tīri jauks skats. Šito tā... Tas ir tūlīt, nezinās viņu? Nē, tas ir štābiņš ar kamīni. Nezinās? Jā, jau. Krūt? Uz zemes būs kāds labākais. Tu priekš zini, ka mēs strādājam? Būs šit? O, šī ir gatava. Šī ir gaišība. Abas dienas.
Nu, ejam, vēl tur mazo aplīti. Ejam? Nē, nē. Jā. Jā. 70 metri pietrūks. Labi, siešu pastaigāt. Nu, cik tev vēl?